Re, viss ēters ir te! Pavisam īpašu dāvinājumu saņēmis Jelgavas Ģedert Elijas vēstures un mākslas muzejs. Tas ir sudraba kauss, ko dziesmu svētku koru karos 1938. Gadā par godpilno trešo vietu ieguvis Trikātes baznīcas draudzes kors. Paši trikātieši nemaz nav zinājuši, ka kauss saglabājies un vairāk nekā 60 gadus atradies turpat Jelgavā. Jelgavas Ģedert Elijas vēstures un mākslas muzejā par vispārīgiem latviešu dziedāšanas svētkiem ir tikai neliela ekspozīcija, jo vairums liecību sadegušas otrā pasaules kara laikā. Tagad nelielajā stendā vietu ieņems īpaši kaus, ko 1938. Gadā 9. Vispārējos dziesmu svētkos ieguvis Trikātes draudzes kors. Tenīs 9. Dziesmu svētkos tika atjaunoti dziesmu kari. Un 350 kori pieteicās, bet dziesmu karos, kas tika atjaunot tā tradīcija, kas nebija notikusi jau no 1910. Gada, pieteicās tikai 13 kori. Un viņi bija sadalīti lauku koru grupā un pilsētas koru grupā. Trešo vietu ieguva tieši Trikātes jau baznīcas draudzes jaukto palsu koris, ko vadīja Dalmans Kalniņš. Kā RTV stāsta muzeja vadošā speciāliste, sudraba kausam ar apzeltīto iekšpusi ar Jelgavu vai Zemgali nesot nekādas tiešas saistības, bet ilgus gadu desmitus tas atradies Jelgavā. Protams, šo ūmeņu laiku mantu, vienkārši sakot, nevarēja tā glabāt, lai visi viņu redz un tik ļoti nu lepoties un visiem bāst acīs redz, kas mums ir. Ja? Un, līdz ar to, par cik jau Daumans Vītoliņš bija aizbraucis no Trikātes 40. Gadā, bet 44. Gadā aizbraucis projām uz ārzemēm, to paņēma glabāt mācītājs Trikātes baznīcas Viktors Ozoliņš. Vēlāk mācītājs pārcelts uz Jelgavu un līdz ar viņu atceļojas arī Rīgas latviešu biedrības darinātais kaus. Mācītāja vedekla, kas kausu tagad uzdāvinājusi Elijas muzejam, stāsta, ka par tā esamību esot zinājusi. Lai gan skaļi neviens par to mājās neesot runājis. Nebija bail, jo tad es īsti to nenovērtēju. Nu, kā es jauna atnācu uz Jelgavu un to kausu es ieraudzīju, protams, izlasīju, kam viņš ir paredzēts, bet man neienāca prātā, lai par kaut ko baidītos. Bet nu pienāca laiks, kad es sapratu, ka tādu dārgumu turēt mājās būtu vienkārši grēks. Trikātes novadpētniece Inga Boškina arī esot zinājusi, ka trikātieši šādu kausu saņēmuši, bet kur tas palicis, gan nesot bijis zināms. Tūliņās jau pēc 38. Gada jau 40. Gads, kad vairāk nekāds šādas kodaugas nevarēja nekur turēt, un kausa liktenis man pilnīgi nebija zināms, kaut gan es viņu redzēju, senā fotogrāfijā. Ļoti liels pārsteigums. Pateicoties mūsdienu tehnoloģijām, Ingai Boškinai kausu izdevās arī redzēt savām acīm. Tomēr turpmāk trikātieši 1938. Gada kura karos nopelnītais kauss glabāsies Jelgavā. Kā RTV skaidro Ozoliņas kundze, kausu dāvināt Elijas muzejam esot izvēlējusies, jo vairāk nekā pusgadsimta laikā iemīlējuši šo pilsētu un uzskata sevi par Jelgavas patrioti. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Vidzemes televīzija.